Lai risinātu pamesto dzīvokļu problēmu, Latvijas ciematos no vienas puses pilnībā neapdzīvotas mājas varētu pārveidot vainu pa noliktavām vai arī pa iekštalpu fermām. Tas faktiski nozīmētu, ka tādos mājokļos varētu kāds glabāt kaut kādas mantas. Piemēru, armija varētu tur glabāt kaut kādus krājumus, kas nav sprākstoši, kā piemēram apģērbus, pārtiku un tā tālāk. No otras puses, lai nodrošinātu apgādi ar pārtiku iedzīvotājiem pat ļoti smagos gados, klimata problēmām sāsinoties, ar laiku vajadzēs aizvien vairāk pāriet uz pārtikas audzēšanu iekštelpās un pamestos namus varētu izmantot šāda veida mērķim, protams, no valsts to subsidējot, protams, to visu iekļaujot iekšā aizsardzības stratēģijā. No otras puses, namos, kuros vēl kāds dzīvo, dzīvokļus būtu prātīgāk izmantot dzīvošanai. No vienas puses, tur varētu izmitināt trūcīgās ģimenes, kurām pašvaldība centrālākās vietās nevar piešķirt dzīvokli. Tur varētu izmitināt arī šādus tādus pansionāta iemītniekus, faktiski uztaisīt kādu lielāku pansionāta nomaļu filiāli, kurā varētu dzīvot tādi seniori, kuriem nevajag tik daudz aprūpi un nevajag tik intensīvu pakalpojumu saņemšanu, kā varbūt slimākiem tas ir vajadzīgs. Un, protams, arī Latvijā tiek ieviests tas obligātais militārais dienests. Tas nozīmē, ka kareivju skaits paaugstināsies un viņiem būs kaut kur jādzīvo. Kāpēc gan neizvietot kādu kaujas vadu, kurš jau pabeidzis apmācību kādā ciematā? Tieši šāda vienība atomkara laikā varētu atomtriecienus pārdzīvot samērā neskart, jo viņi vienkārši būtu kaut kur tālu prom. Tādas militārās vienības, esot ciematos robežu tuvumā, kā pa piemēru Ukros, protams, varētu arī palīdzēt robežsardzei, ja piemēram kaut kāda Covid dēļ ir jāpastīprina robežu kontroles. Visu šo ieceru iztinošanai, protams, vajag naudu, bet nauda valstī ir, jo ja mēs paskatāmies, kā Pareks bankas glābšana tādā faktiski melnā robā tiek grūsti iekšā baigākie miljoni bez jebkādas kontrolas, bez jebkādām pārbaudēm, tad šāda veida projektiem nauda mierīgi atradīsies. Jo visādiem oligarhiem jau arī tak milzīgas naudas uz OIK uzcepiena, arī nauda netiek žēlota, tātad ja ir griba šo lietu risināt, tad naudu atradīs. Paldies, ka skatījāties!